Lipovai filings ir metode, kad ņem no vienas vietas taukus, atsūt, tad viņus speciāli apstrādā, centrifugē, trīs reizes attīra un tad ievada ķermeņa daļā, kurā ir defekts vai gribas tādu papildināt to zemās taukus lāku. Tas ir visbiežāk krūšu rajona, gluteālais rajons, kādreiz uz kājām arī. Sejai, jā, sejai lūpām. Kaut gan, nu, ir tie filleri tradicionālie, bet es cilvēku, kas grib, tā teikt, iešpricēt vienreiz un tad vairāk ne. Nu, tad var izmantot taukus. Tas ir lūpas, tur nazolabiālās rīves, vaigi. Savu tauki viņi paliek tur. Nu, viņi uzsūc plus mīnus paliek 70%. Filleri uzsūc 6-9 mēnešu laikā. Tie ir sintētiski ražoti. Es dodu priekšroku, tas atkarīgs no pirmkārt pacienta, otrkārt zonas, kurā viņš grib iešpecēt tad daudzuma un dažādām niansēm. Bet es priekš sejas viennozīmīgi dodu priekšroku filleriem, kas ir moderni, nekaitīgi, nealerģiski. Kāpēc tieši filleri priekš sejas? Nu, viņi speciāli ražotu priekš sejām, jo sejām nevajag lielas daudzumas un tas ir daudz vieglāk, ērtāk. Nevis ņemt tur, tā ir vesela operācija, ņemt augstu centrifugēt un tā ir desgāršs process ar filleru. Atnāca un iešpecē un ir mājās.